Pirmais Latgales kongress sākās ar svinīgu dievkalpojumu Rēzeknes Jēzus sirds baznīcā, kurā piedalījās gan kongresa delegāti, gan kongresa atbalstītāji un citi dievlūdzēji. Pēc aculiecinieku stāstījumiem pārpildītajā dievnamā pirmoreiz izskanējusi Baumuņu Kārļa tautas lūkšana Dievs svētī Latviju. Šo dievkalpojumu vadīja Kazimirs Skrinda, bet dievvārdus tika uzticēts teikt Jāzepam Rancānam. Un sakot šos dievvārdus, viņš Latgales lēmumu pievienoties pārējai Latvijas teritorijai salīdzināja ar Jēzus Kristus augšamcelšanos. Ļaužu pūlim izejot no baznīcas, gar ielām plīvoja sarkanbalt sarkanie karogi un tika izsaukti lozungi par Latgales apvienošanos ar pārējiem Latvijas novadiem. Katoļu garīdzniecības atbalsts bija viens no būtiskākajiem šīs idejas virzītāju spēkiem. Kinoteātra Diāna Ēka, kurā noritēja kongresa pirmā diena, šobrīd vairs nav saglabājusies, taču dalībnieku nesaskaņu dēļ kongresa norises vietu nācās pārcelt pārsimts metrus tālāk uz Rēzeknes tirdzniecības skolu, kur mūsdienās atrodas Rēzeknes Jāņa Ivanova mūzikas vidusskola. Šīs idejas asociējas ar diviem politikiem, diviem frančiem, Francis Trasuns un Francis Kemps. Francis Trasuns bija ieinteresēts ātrāk integrēt Latgali Latvijā, aiz viņa stāvēja katoļu baznīca. Otrs bija Francis Kemps, viņš nepārstāvēja katoļu aprindas, viņš bija saistīts arī ar citām aprindām, ar strādniecību taiskaitā, ļoti labi pazina citus sabiedrības slāņus, un viņš prasīja garantijas. Vienkārši prasīja garantijas piefiksēt visos šajos lēmumos, nu, šos Latgales specifiku. Kongresa delegāti tika izvēlēti pa divi no katra pagasta vai draudzes, kā arī no latviešu strēlnieku bataljoniem. Par kongresa organizācijas priekšsēdētāju ievēlēja garīdznieku Nikodēmu Rancānu. Kongresa otrajā dienā tirdzniecības skolā tika pieņemts vēsturiskais lēmums par Latgales atdalīšanos no Vitebskas guberņas. Viens no pirmajiem rezolūcijas punktiem skanēja šādi: mēs, Latgales latvīši, apzavīnūdamīs ar Kurzemes i Vidzemes latvīšim, paturam savu pašnoteikšanos valodas ticēbas pašvaļdēbu izglītēbas vaicojumus. Šeit tika pieņemti arī Latgalei tik svarīgie lēmumi, kas bija pievienoties pārējiem Latvijas novadiem Vidzemei un Kurzemei un izveidot pagaidu zemes padomi, no kurienes tika izvirzīti kandidāti, kas devās uz 1918. gada 18. novembra Latvijas proklamēšanas aktu. Latgale ļoti konsekventi ar pārējo Latviju iekļāvās Latvijas valsts tapšanā, aktīvi sūtīja savus pārstāvjus, piedalījās visās organizācijās 17. Gadā. Tas bija pirmais forums Latgalē, tāda veida organizēts, plašas tautas, un tāpēc nu, varbūt kaut kas organizatoriski nebija tā. Mums līdz ar to vēsture ir maz vēstures liecību, nav tur protokolu visu, un vēl kaut kas mums izraisa tādas aizdomas, ka nav kaut kas tur bijis līdz galām nostrādāts, bet kopumā 17. Gada Rēzeknes kongresam izcila loma Latvijas valsts tapšanā. 1917. Gada kongresā pieņemtajām iniciatīvām un lēmumiem bija arī pretinieki. Tomēr lielākā daļa kongresa delegātu un tautas pārstāvju atbalstīja Latgales iekļaušanos Latvijas republikā. Tādējādi Latgale kļuva par neatņemamu mūsu tēvu zemes sastāvdaļu, grozot arī visas Latvijas likteni.